Re, viss ēters ir te! Mūsu mākslinieki ar savu mākslu Pēns mākslas skolā izstādē vai skatē, kur viņi liek savus šos te modernisma darbus. Tajā laikā Pēncā pārējie skolas audzēkņi vairāk vai mazāk lezno, kā viņiem mācīja. Studijas Krievijas pilsētas Penzas mākslas skolā var uzskatīt par svarīgāko modernismu attīstības posmu latviešu glezniecībā. Pirmā pasaules kara gados šeit satikās Kazaks, Baltgails, Ubāns un virkne citu Rīgas pilsētas mākslas skolas studentu, bez kuriem nav iedomājama mūsu glezniecības klasika. Tieši no šejienas daļa mākslinieka devās Strēlniekos, un tieši šeit iepazinās spožākais mūsu klasiķu pāris Romans Suta un Aleksandra Beļcova. Abu mākslinieku muzejā šobrīd atklāta Penzas grupai veltīta izstāde. Te skatām mākslinieku darbi un dokumenti, kas stāsta gan par radošo, gan ikdienas dzīvi nelielajā Krievijas pilsētā. Badā gandrīz vai dzīvoja tur istabiņās kopā vairāki cilvēki, mazgājās spaiņos vai bļodās, citreiz ziemā augsta ūdens nav. Nu, tiešām, kā viņi teica, spartisks dzīvesveids, tādu arī viņi tur veida, bet viņi vienmēr izstījās ļoti eleganti, kā nu, tur arī fotogrāfijās var redzēt, kā vienmēr žaketēs un kreklos. Šo sadzīvi var redzēt gan Sutas, gan Ubāna skicēs, tāpat ekspozīcijā skatāmas vēstules, fotogrāfijas un pats galvenais gleznas. Mēģinājumi visnotaļ puritāniskajā Penzas mākslas vidē eksperimentēt ar jaunākajām Eiropas glezniecības tendencēm. Kopumā izstādē skatām vairāk nekā 30 darbi, pārsvarā portreti. Tā kā tas bija kara laiks, darīja portreti ne tikai tādi klasiski portreti, bet arī, kas ir kā bēgļi, kā karavīri, kā kara lauki, jo, protams, pirmais pasaules karš. Tas viss, protams, mākslinieks ļoti ietekmēja, viss tas, ko viņi redzēja, kas notiek apkārt. Un viņi arī šos cilvēkus gleznoja, zīmēja. Dažādi attēloji. Oktobrī Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā būs skatām līdz šim apjomīgākā Aleksandras Beļcovas darba izstāde. Ekspozīcija par Penzas mākslinieku grupu var uzskatīt par tās ievadu, un tā būs skatām līdz 30. novembrim. Jānis Lācis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.